Šajā sērijā redzēsiet Kanārijas salu Tenerifi un tās krāšņo karnevālu, leģendāro Marokas pilsētu Kasablanku un otro lielāko mošeju pasaulē, kā arī Portugāles galvaspilsētu Lisabonu. No Mauritānijas ostas no Dibu jahta Milda devās uz Kanāriju salām. 499 jūdžu attālo Santu Krusu de Tenerifi Milda sasniedza pēc 5 dienām. Brauciens līdz Kanārijas salām bija mokošs, pūta pretvējš. Gaisa temperatūra pāris dienās bija strauji kritusies. Mūs vairs nelutināja 25 grādu lielā tveici, bet drīz jau būsim krastā, un tur vēja brāzmas nav tik asas. Kanāriju salu grupa ir autonoms Spānijas reģions Atlantijas okeānā, Āfrikas ziemeļrietumu piekrastē. 7447 kvadrātkilometru lielajā teritorijā ietilpst 7 galvenās arhipelāga salas un 6 mazākas saliņas. Katrai no lielākajām salām ir sava padome, un kopā tās veido 2 Spānijas provinces – Las Palmasu un Santa Krusu de Tenerifi. Reģionam ir 2 galvaspilsētas – Las Palmasa Gran Kanāriju salā un Santa Krusa Tenerifes salā. Kanāriju salas ir veidojušās miljoniem gadu senu vulkānisku izvirdumu rezultātā. Arhipelāga rietumu daļas salas, starp kurām ir arī Tenerife, patiesībā ir zemūdens kalnu virsotnes. Tie paceļas no okeāna dziļumiem tieši no tā pamatnes, virsūdens sasniedzot vismaz 1200 metru augstumu. Augstākā virsotne Kanāriju salās un arī visā Spānijā ir Tenerifes darbīgais vulkāns Teide. Tā augstums ir 3718 metri, bet krātera diametrs 20 kilometri. Par to, kā sākās Kanāriju salu apdzīvošana, joprojām nav vienas vēstures versijas. Taču ir pamats domāt, ka daļa pirmo iedzīvotāju bijuši ģenētiski un lingvistiski saistīti ar berberu tautām Āfrikas ziemeļos. Visas vietējās ciltis, kas dzīvoja salās pirms kolonizācijas, pieņemts saukt par guančēm. Kaut gan sākotnēji šis vārds ticis attiecināts tikai uz Tenerifes iedzīvotājiem. Kad 15. gadsimtā salas iekaroja spāņi, daudzus vietējos pārdeva verdzībā, daudz pieņēma katoļticību un pakāpeniski asimilējās spāņu sabiedrībā. Kaut gan aptuveni 3 mēnešus gadā Teides kalna virsotni klāja sniega sega, par Kanāriju salām mēdz teikt, ka tajās valda mūžīgs pavasaris. Atrodoties tik tuvu Āfrikai, klimats ir tropisks, mēreni karsts un sauss, bez ievērojumiem temperatūras atšķirībām vasarā un ziemā. Jūlijā tās svārstās no 21 līdz 26 grādiem pēc Celsija, bet janvārī starp 14 un 21 grādu. Sausākie ir vasaras mēneši, bet arī ziemā lietainu un apmākušās dienu nav daudz. Lieliskā klimata un pludmaļu dēļ Kanāriju salas ir viena no turistu, jo īpaši eiropiešu iecienītākajām vietām pasaulē. Turisms ir salu ekonomikas galvenais balsts. Gada laikā Kanāriju salas apmeklē ap 10 miljoniem ceļotāju, un ienākumi no turisma veido trešdaļu iekšzemes koprodukta. Turisma sezonā, kas parasti ir laikā no decembra līdz martam, visvairāk viesu uzņem abas salu galvaspilsētas – Las Palmasa un Santa Krusa de Tenerife.
Santa Cruz de Tenerife ir otra lielākā pilsēta arhipelāgā. Tajā dzīvo vairāk nekā 220,000 cilvēku, un tā atrodas uz lielākās Kanārijas salas – Tenerifes. Pilsētā noritēja gadskārtējais karnevāls, un tas nozīmē, ka pilsētas apmeklētāju skaits divkāršojās vai pat trīskāršojas. Troksnis un līksmība sākās ap pusnakti un turpinājās līdz pat 8 no rīta. Ik pa 10 metriem bija ierīkotas būdes, no kurām dārdēja mūzika un kur piedāvāja visdažādākos dzērienus. Santa Cruz de Tenerife ir slavena ar tās masveidīgo un vienlaikus izsmalcināto karnevālu, kas ik gadu februārī vai martā pilnībā pārņem savā varā pilsētu. Mēdz teikt, ka vērienīguma ziņā tas atpaliekot tikai no Rio de Janeiro karnevāla. Santa Cruzes karnevāla saudabīga iezīme ir tematiskie kostīmi, bet programmas kulminācija ir karnevāla karalienes ievēlēšana. Tas ir ilgi gaidīts notikums, kam gatavojoties tiek iztērēti tūkstošiem eiro, galvenokārt pretendenšu kleitu darināšanai. Tās tiek uzvilktas tikai reizi, bet krāšņākās to sponsori bieži izstāda publiskai apskatēji savu kompāniju tuvumā. Kleitas ar laiku kļuvušas tik pompozas, izrādes organizētāji bijuši spiest izstrādāt noteikumus, kas ierobežo to izmērus. Daudzām pat ir piestiprināti riteņi, lai atvieglotu karalienes pārvietošanos. Savi karalienes troņi ir arī bērniem un vecākām dāmām, un sacensība par titulu iegūšanu šajās kategorijās nav mazāk spraida. Tenerifes karnevāls noslēdzas ar sardīnas apbedīšanu. Liela papjēmašē sardīne tiek vesta cauri visai pilsētai, un to pavada simtiem vaimanājošas atraitnes. Vīrieši, kas tērpušies melnās sieviešu drānās. Šejienes vīriešu priekšstati par to, kādai jāizskatās sērojošai atraitnei, varot būt pārsteidzoši brīvdomīgi, jo nereti viņi šajā gājienā dodoties tērpti minisvārkos un tīkliņziķēs. Nelaiķa sardīna beigās tiek sadedzināta, un šo kremēšanas aktu pavada grandioza uguņošana. Karnevāls ir svētki, kas mūsdienās notiek daudzās katoļticīgo zemēs neilgi pirms lielā gavēņa. Par vārda karnevāls sākotnējo nozīmi nav vienprātības. Parasti tā izcelsme saista ar latīņu vārdiem karnis un levāre, kuru savienojums karnem levāre tiek tulkots kā atbrīvoties no gaļas, jeb pārstāt ēst gaļu. Tomēr sastopams arī cits skaidrojums, jo latīniski karnis nozīmē arī miesa, bet vārda karnevāls otrā daļa iespējams cēlusies no valēre, būt stipram, veselam un varē. Tad savienojums karne vale iegūst citu nozīmi. To var tulkot arī kā miesas valdīšana. Interpretāciju dažādība norāda uz karnevāla divējādo iedabu. No vienas puses, tas ievada gavēni, kura laikā atturēšanās no miesas baudām mazina tās varu pār garu. No otras puses, karnevāls ir laiks, kad pirms nodoties askēzei tiek svinēti miesas svētki. Tas ir laiks, kad visi tiek kārtīgi pabaroti, jo īpaši bērni, sirmgalvi un slimību nobārdzinātie. Tas ir miesas vitalitātes laiks, kura neatņemama sastāvdaļa ir arī seksualitātes izpausmes. Viena no versijām par karnevāla vēsturisko izcelsmi saista to ar pagānu rituāliem, kad zemnieki un gani svinēja dabas atzimšanu un atjaunošanos pavasarī. Ziemas tumsa, ko simbolizēja dēmoniskas figūras un spoki no mirušo valstības, tika aizgaiņāta ar skaļu troksni, spilgtām krāsām, ugunskuriem un lāpām. Šādi tika aicināta atgriezties saule un dzīvība, savukārt kāzu un deju seksuālā aktivitāte pauda cilvēka un dabas auglības vienotību. Liecības par šādām pavasara svinībām senatnē saglabājušās gan no Ēģiptes, gan Atēnām,
bet visslavenākie ir Romas karnevāli. Tie bijuši krāšņumā un pārpilnībā nepārspējami. Pavasara auglības svētku tradīcijas saglabājušās arī Eiropas kristiešu sabiedrībā. Romas katoļu baznīcai neizdevās pārliecināt tautu pretoties karnevālu grēcīgajiem vilinājumam, tāpēc laika gaitā tā daļai rituālu piešķīra jaunu nozīmi, atrodot savu vietu karnevāliem arī kristiešu dzīvēs. Tas gan nozīmēja, ka karnevālam tika atņemta liela daļa tā brīvdomības un pārmērību gara. Tomēr tas joprojām deva iespēju kaut uz brīdi atlaist brīvāk baznīcas puritāniskos grožus. Iespējams, ka mūsdienu karnevālos varam vērot šī brīvdomības gara atzimšanu, kas izpaužas kā spēle uz gaumes un pieklājības robežas. Kad tiek izaicināts un parodēts tas, ko ikdienā uzskatām par normu. Tādējādi tiek turpināta karnevāliskā tradīcija apvērst pasauli kājām gaisā, uz laiku atsakoties no jebkādas kārtības un ļaujot valdīt haotiskai bezbēdībai. Pirms Kanāriju salās ieradās spāņi, eiropiešiem tās bija zināmas jau sen. 40. gadā pirms mūsu ēras tās pieminējis Plīnijs vecākais, rakstot par ekspedīciju uz vietu, kur dzīvojot daudz milzīgu suņu canes. Viduslaikos salas apmeklējuši gan Eiropas ceļotāji, gan arābi. Kad 1496. gadā spāņi bija sekmīgi iekarojuši visu arhipelāgu, salas drīz kļuva par nozīmīgu piestātni ceļā uz Ameriku un arī iekārojumi mērķi pirātiem. 20. gadsimtā ģenerālis Francisco Franco izmantoja Kanāriju salas kā bāzi, organizējot nacionālistu dumpi, kas noveda Spāniju pie pilsoņu kara. Karnevāls bija nogurdinošs. Vairāk par līksmību mēs vēlējāmies doties māju un baudīt tuvinieku klātbūtni. Pārāk ilgi jau atradāmies ceļojumā, lai varētu ļauties bezbēdīgai uzdzīvei. No Kanārijas salas Tenerifes jahta Milde turpināja ceļu uz 562 jūdžu attālo Kasablanku. Turpinājumā redzēsiet leģendāro Marokas pilsētu Kasablanku un otru lielāko mošeju pasaulē, kā arī Portugāles galvaspilsētu Lisabonu. Marokas pilsētu Kasablanku jahta Milde sasniedza pēc 6 dienām. Maroku sasniedzām agrā rītā. Migla bija pārņēmusi gan gaisu, gan ūdeni. Bija pilnīgs mokošs bezvējš. Mēs samazinājām braukšanas ātrumu līdz minimumam un aktīvi vērojam, lai ceļā neiznirst kāds zvejnieku kuģītis. Šādos gadījumos uz jahtas tiek iedarbināta miglas taure, kas laiku pa laikam izdvež skumju pūtienu. Ja kuģis nav aprīkots ar elektrisko signālu, tad rokās jāņem vienkārši taurīte un jātaurē uz nebēdu. Maroka ir zeme, kurai daudzu ceļotāju acīs piemīt īpašs noslēpumains valdzinājums. Leģendām apvītas ir ne tikai tās viduslaiku pilsētas Fēsa un Mārakeša, bet arī modernā Kasablanka. Iespējams, ka Maroku tik īpaši padara kultūras ietekmju dažādība, ko noteikusi tās atrašanās vieta starp vairākām pasaulēm. Tas attiekas Āfrika un Vidusjūras reģions, kristietība un islams. Kasablanka, jeb arābu valodā Dārelbeida, ir Marokas lielākā pilsēta. Tajā mīt vairāk nekā 3,3 miljonu iedzīvotāji. Kaut gan karalistes galvaspilsēta un politiskais centrs ir Rābata, Kasablankai ticis gods būt par valsts ekonomisko metropoli.
Tās osta ir viena no lielākajām mākslīgajām ostām pasaulē, un caur to notiek gandrīz visa valsts ārējā tirdzniecība. Pilsētas vēsturē iespējams izsekot sākot no 7. gadsimta, kad šeit atradies berberu ciemats Anfa. 15. gadsimtā Portugāļi Anfu nopostīja un uzcēla tās vietā jaunu pilsētu, ko nosauca par Casa Branca, Balto namu. –18. gadsimta vidū to gandrīz pilnībā sagrāva zemestrīce, bet drīz pilsēta vēlreiz tika uzcelta no jauna. To paveica sultāns Sidi Muhameds III. 1907. gadā pilsētu okupēja franču karaspēks, un līdz 1956. gadam, kad tika proklamēta Marokas neatkarība, pilsēta ietilpa Franču Marokas protektorātā. Kasablankas varenākā celtne tapusi 20. gadsimtā. Tā ir Marokas karaļa Hasana II vārdā nosauktā mošeja, ko projektējis franču arhitekts Mišels Pinsons. Hasana mošeja ir otrā lielākā pasaulē pēc Harama tempļa Mekā. Tās lūgšanu zāle var uzņemt 25,000 dievlūdzējus, bet plašais pagalms vēl 80,000. Minarets, tornis, no kura garīdznieki aicina musulmaņus uz lūgšanu, ir visaugstākais pasaulē. Naktīs tas izstaro lāzeru gaismas staru Mekas virzienā. Dievnama celtniecība ilgusi 7 gadus, un grandiozā projekta īstenošanā iesaistīti vairāk nekā 6000 Marokas amatnieki un mākslinieki. Arī celtnē nepieciešamie materiāli gandrīz visi nākuši no Marokas. Mošejas arhitektūrā un mākslā jaušama spēcīga mauru stila ietekme. Tā ir arī modernas celtnes iezīmes, piemēram, apsildāmā grīda un bīdāmais jumts. Tomēr visneparastākais ir mošejas novietojums. Tās lejas pāri zemes ragam Atlantijas okeānā, un lūdzēji caur stikla grīdu var nolūkoties tieši okeāna ūdeņos. Tādējādi īstenota karaļa Hasana II iecere radīt dievnamu, kas atbilstu Korāna teiktajam: Dieva tronis ir uz ūdens. No Marokas pilsētas Kasablankas jahta Milda devās uz 330 jūdžu attālo Lisabonu. Ceļojuma laikā ekspedīcijas vadītājs attaisīja Dienvidāfrikā iegādāto un īpaši noglabāto pēdējo dzirkstošā vīna pudeli. Šis ir mirklis, kad mēs šķērsojam paši savu ceļojumu līniju, tādā veidā veicot pilnu apli ap zemeslodi. Teikšu atklāti, īpaši svētku sajūta nevaldīja. Varbūt pie vainas bija dzimtās zemes tuvums un tas, ka ceļojums tuvojās gala iznākumam. Lisabona atrodas Težu upes krastā, aptuveni 13 km attālumā no okeāna. Ceļā uz ostu pilsētas viesus sagaida 16. gadsimta arhitektūras pērle Torre de Belem, Hieronima klostera tornis, kā arī atklājuma piemineklis, kas attēlo 30 portugāļu nācijas slavenākos jūras braucējus. Težu upes krastus savieno Rietumeiropas garākais piekartilts, tā sauktais 25. aprīļa tilts, bet kalna virsotnē 110 metru augstumā paceļas Kristo Rei, Jēzus Kristus statuja, kuras radīšanā iedvesma smelta no pestītāja statujas Rio de Janeiro, Brazīlijā. 4 arkas, kas balsta piedestālu, simbolizē 4 debes puses un atgādina par Kristus valstības universālo raksturu. Līdzīgi kā Rio de Janeiro, Kristus statuja ir liecība portugāļu tautas reliģiozitātei un mīlestībai, ko tā gatava dāvāt cilvēcei. Portugāles galvaspilsēta ir arī valsts lielākā pilsēta. Teritorijā, ko tā veido kopā ar piepilsētām, dzīvo aptuveni 2,8 miljoni cilvēku. Lisabona ir arī Portugāles komerciālais centrs.
Tā piesaista turistus ar seniem arhitektūras pieminekļiem un īpatnējo, drīzāk 19. nekā 21. gadsimtam raksturīgo gaisotni. Vārds Lisabona veidojies no Olisipo, pilsētas nosaukums senatnē, kad šeit atradās Ibēru cilts, luzitāņu galvaspilsēta. Daži uzskata, ka pilsētu dibinājis Odisejs un saista tā nosaukumu ar Ulisu, kā šo grieķu mitoloģisko varoni devēja romieši. Tomēr visticamāk, ka vārds Olisipo nāk no feniķiešu Alis Ubo, kas nozīmē burvīga maza osta. Romieši pilsētu iekaroja 2. gadsimtā pirms mūsu ēras. No viņu valdīšanas laikiem saglabājušās nocietinājuma mūru drupas kalna virsotnē, kur atrodas Svētā Jura pils. Vēlāk fortu izmantoja vestgoti, bet lielākā daļa mūra sienu tika uzcelta laikā no 8. līdz 12. gadsimtam, kad pilsēta bija mauru pakļautībā. 1147. gadā Pireneju pussalas tautas atguva mauru iekaroto teritoriju, un cietoksnis tika pārbūvēts. 14. gadsimtā tā daļu pārvērta pilī, kurai tika dots Svētā Jura vārds. Tādējādi kā vairumam ciltņu Lisabonas vēsturiskajā centrā, šai viduslaiku pilī ir saknes mauru kultūrā. Stāsta, ka arī Lisabonas katedrāle, pirms tikusi pārbūvēta, bijusi mošeja. 1256. gadā Lisabona kļuva par Portugāles karalistes galvaspilsētu, bet tās ziedu laiki bija no 14. līdz 16. gadsimtam, lielo ģeogrāfisko atklājumu laikmetā. No jaunatklātajām zemēm pilsētā ieplūda vergi, bet pēc tam, kad 1498. gadā Vasco da Gama aizveda portugāļu floti uz Indiju, šeit ieradās arī tirgotāji – vācieši, flāmi, holandieši, angļi un daudzi citi. Pēc jaunā jūras ceļa atklāšanas Lisabona bija kļuvusi par Eiropas galveno tirdzniecības pilsētu. Pilsētas uzplaukums neilga mūžīgi, jo pēc 50 gadiem puse nācijas bija devusies prom uz jaunajām kolonijām bagātības meklējumos. Lisabonas iedzīvotāju skaits bija sarucis kā pēc mēra vai zemestrīces. Un tad, kad 18. gadsimta sākumā jauna optimisma elpu pilsētai bija devuši ienākumi no plantācijām un dārgakmeņu atradnēm Brazīlijā, 1755. gada 1. novembra rītā Lisabonu nopustīja viena no vēsturē lielākajām zemestrīcēm. Uzskata, ka tajā bojā gāja 30,000 cilvēku un tika iznīcināts vairāk nekā 9,000 ēku. Tomēr pilsēta atspirga apbrīnojami ātri. Notika plaši rekonstrukcijas darbi, tika celti jauni nami un veidoti jauni rajoni. Pilsētas modernizācija turpinājās arī 19. gadsimtā, kad Lisabona tika ierauta pilsoņu karā. Arī 20. gadsimtā tā atradās politisko notikumu centrā, kad 1910. gadā valsts apvērsums noveda pie Portugāles republikas pasludināšanas. Lisabona atstāja muzeja pilsētas iespaidu. Milzīga labestība staroja no pilsētas iedzīvotājiem, kur likās nesteidzīgā tempā baudām dzīvi, ēdot ceptus kastaņus un piedzerot saldo porto vīnu mazos piņģerotos. Pēc karabajiem piedzīvojumiem Āfrikas nedrošībā sakārtotā Eiropas Savienības valsts atgādināja veikala skatlogu. Viss nopērkams par fiksētu cenu un bez jebkādas kaulēšanās. Un vēl visur valda mūžīga izpārdošana. No Lisabonas jahtas Milda ceļš veda uz 785 jūdžu attālo Plimutu, Anglijā. Nākamajā sērijā redzēsim ostas pilsētu Plimutu, vairāk uzzināsim par Angļu jūras braucējiem,
Lieldienu rītā apmeklēsim Mildas pierakstu ostu Ventspili un dosimies uz savu pēdējo ceļojumu pieturvietu Rīgu.